7. dienu iesākam ar rīta skrējienu, kurš mums kā plakanzemniekiem bija ļoti intensīvs un kāpumiem bagāts. Tā izskatās skriešana, ja ir 400 metru kāpums. Pulss. Mēs joprojām ķipa skrienam. This is insane. Toties, šis ir tas, ko tu saņem pēc smaga skrējiena pa kalniem, vai ne, tu? Viņš negrasās apstāties. Sēdās šokolādi no rīta. Karoči, mēs skrējām, ieraudzījām zīmi, ka pēc kilometra ir kaut kas tāds. Un bišķi pamainījām maršrutu. Paskat, ko mēs satikām skrienot. Kārlīts jau aizskrēja. Bet kādi mīlulīši. Kādi mīlulīši. Paskaties, bebītes. Oi, viena te pat ārā ir. Tev kas viņās? Jā. Labi, lēžam tālāk. Mums vajag tikt tur lejā. Kaut kur aptuveni tur. Kad esam jau izkustējušies, tad varam uzsākt mūsu šīs dienas piedzīvojumu, kurš ir došanās uz Korfu Donkey Rescue, jeb šo ēzelīšu patvērumu. Yeah. 37 cats. Yeah. Vietu ziedojumu viņiem. Jā, iemet naudiņu. Labrīt! Saki, kur mēs brauksim tālāk? Kur mēs brauksim tālāk? Saki, kur? Saki, kur? Tu pastāstī. Vai mēs brauksim, mums ir tā sala, tur tāda. Mēs esam te, mēs brauksim tur, un tad mēs brauksim ajā. Jā, mēs brauksim uz Kāvos sauc. Uz Kāvos sauc. Ko dar, mīlī? Vēmju. Mēs tagad gaidām autobusu. Un ar slikti visu. Atpakaļ uz tur, Korfu. Mēs tikko izčakojāmies no viesnīcas un mēs izčakojāmies. Un mums uzdāvināja Katrīna maisiņu ar suvenīriem. Atslēgu piekariņš ar Grieķijas karodziņu pūcīti, jo viņiem te visur pūcīts ir. Un to kaķaci, jā, Tad mums uzdāvināja olīvu eļļas ziepītes ar medu. Tad mums uzdāvināja kāršu komplektu Korfu, kāršu komplekts. Un tad mums uzdāvināja tādu, tā kā ādas, mākslīgās ādas maciņā spogulīti. Tur rakstīts Korfu. Un tas tik jauki. Jo vispār tad, kad mēs iestājāmies tanī hotelī apartamentos, tad mums jau uzdāvināja vīnu un augļus. Jā, un apelsīnu sulu un ūdeni. Jā. Un tad mēs domājam, tā ir dāvana, bet mēs braucam prom, mums vēl kaut ko uzdāvina. Tas tik forši, tos jāieliek. Es nekad bookingā nelieku vērtējumus, bet šoreiz ielkšu. 10 no 10. Tango studio. Tagad mēs dosimies uz salas dienvidu galu, kur, kā mēs sapratām, briti dodas izklaidēties. Kavas noteikti būs Korfu nakts dzīves izklaižu pilsēta.
pilnas ielas ar jauniešiem un skaļas ballītes naktī būs garantētas. Lai gan mums ļoti patikās apskatīt Kavas pilsētu, bet ja tomēr ir ierobežots laiks, tad noteikti šo galamērķi izlaist, jo šajā ceļojumā ballīte nebija mūsu mērķis un nokļūšana līdz Kavas un atpakaļ prasīja diezgan daudz mūsu vērtīgā ceļošanas laika. Bijām tik episkā kebabnīcā. Jā. Tik episkā, tas čalis bomba. Viņam bija milzīgas ūsas, un viņam bija episks tēkvekls. Jā, garšīgs, vai ne? Jā. Tas kebabs ir tā kā no pitas maize, un viņi garšo tā kā vafeli vai pankūku vai kaut kas tāds. Ļoti episki, godīgi. Nekad nebūtu gaidījis. Jā, es arī ne. Un ļoti lēti maksāja. 7,50 par abiem. Jā, ņemot vērā, ka šī ir turistu pilsētiņa un te varētu viņu nopelnīt uz kādiem jauniešu dzērājiem Cēzara kostīmos. Mēs meklējam pludmales ballīti, bet īsti nav vienīgās ballītes, kas ir ielās, ko mēs laikam vēl neparādījām, vai ne? Bet bija super awesome kebab. Tas arī šoreiz viss. Līdz nākamajai epizodai, kur nākamajā dienā mēs dodamies meklēt pool party. Čau!